Nu, lūk, tad par Vasaras nometni. Es gribu piebilst tikai to, ka, manuprāt, ir vērts pamēģināt. Ir vērts pamēģināt ar jautājumiem pastrādāt. Bet ja nu, šī nometne kļūs par tavas transformācijas brīdi, ja nu šajā nometnē tu izdzirdēsi varbūt vienu teikumu, pašu svarīgāko lietu varbūt izdarīsi, kaut ko to, kas pietrūka tavam pārstartēšanai, tam, ka tu sāc saprast, no kurienes kas kā veidojās, tad pēc, ka tu iegūsi tādu instrumentu savā īpašumā, ka tu piedzīvo tādus transformācijas brīžus, ka viņi maina tevi uz visiem laikiem. Bet ja nu tas notiks tieši tajā nometnē, kurā tu būsi, bet ja nu tā ir tava iespēja piedzīvot kaut ko tik fantastisku, ka tas atstāja iespēju uz visu tavu atlikušo mūžu, vienkārši var uzdot sev šos jautājumus un jā, tev liekas, ka tas jautājums ir pamēģināšanas, atbildušu jautājumu ir pamēģināšanas vērta, tad droši nāc un pievienojies, tāpēc, ka... Domājot par nometni, mana galvenā sajūta ir ģimene, mājas un savējie. Tā nav, es tur nevienā mirklī nejūtu, ka varētu būt kaut kāda neētības, neētuma sajūta. Un manuprāt, tas ir pats svarīgākais, ka mēs tur visi jūtamies kā savējie, ka mēs tur visi esam mīlēti, laikni, gaidīti, priecīgi viens par otru, jo mēs darbosimies kopējā vārdā. Mēs darbosimies savas lieliskās dzīves vārdā, lai mēs pārvērstos, lai mēs mainītos, lai mēs kļūtu par lieliskākajiem savu potenciālu paudējiem, lai mēs pārtransformētu sevi līdz tādai pakāpei, kā mēs sākam dzīvot šo prieka pilno dzīvi, kādai mēs ik viens esam domāti. Un tas viss ir iespējami, tas viss ir iespējami un to visu mēs visi kopā, noteikti, spēsim izdarīt. Un pasauli kļūst gaišāka, dēļ mums, dēļ tā, ka mēs to iesim un darīsim un piepildīsim. Nu, darbošanās būs daudz, kā šodien man pēc nodarbības viena no manām vingrotājām ar lielām acīm viņa, skatoties uz mani, teica, es pieteicos uz nometni, es saku, uz kuru, es iekas salads grību. Un tur viss kas tik daudz, un tur 4:30 būs jāceļās salvērtās, bet kurā nometnē vēl tev ir tāda iespēja, kurā nometnē vēl ir tik traki, duli organizētāji un pasniedzēji, kur ir gatavi vilkt ārā cilvēks, nu, protams, nosacīti, vilkt ārā no komforta zonas. Un piedzīvot tiešām brīnumus. Un es šos brīnumus esmu piedzīvojis ar savulāktu meditācijām daudz un dikti, un daudziem tiešām tas ir iestartējis pilnīgi citas dzīves. Varētu te stāstīt un skaitīt piemērus, kas iedvesmot, bet varbūt tev pašam vai pašai ir vērts kļūt par vislabāko iedvesmotāju tieši sev. Pašam ir sev kļūt par iedvesmu spērlis tā kaklarotā, kas tev palīdz sajust un saprast un apzināties, ka dzīve ir skaista, dzīve ir lieliska, dzīve ir fantastiska, prieka, pilna. Mēs visi kopā to piedzīvosim. Šajā vasarā es nešaubos. Paldies, Eva, tev par dosmi to visu taisīt, darīt un realizēt un atkal kaut ko jaunu ieviest un atkal kārtējo reizi tikai ejot uz priekšu uzlabot visu to, kas saistās ar dzīves elpu. Man milzīgs prieks par to. Lai mums visiem veicās, lai mums visiem izdotās viss superīgi, laimīgi. Tā!